Čia įsijungia. Kolik, to tik kur atsijungia. Rūgiskas baigsis į Cruiser Grupį ir trasą trešią prieš baciną. Kruisvėzis trasą atsinvės pirmio taistą. Vildai yra grūtų pratinuoti įvek. Tvinkomans vietus Edgars Skūja. Veiksmygas Vizbras pirmo viraž. Šiuo prieki trasen vadinimo. Edgars Skūja. Kristvės uodrė pozicija, Kristap Sėzic ir trešės, atkal šie trys, Rīgas Fabrik brace ir vadība šajā braciena, ceturtajā pozicija, Reins Patrus no Smiltenes, bet Edgars Balvojks jau ir pārliecinoši vadībā trešajā priekšbraciena, un viņš ir tas, kas izcīna uzvaru, atgādina arī šajā grupā un visās pārējās grupās, kurā... Un ko daudz un kungs skatēja Mēdien grupu, Vēja Baškīte, Roskīte Savičiūte, Amanda Bergmane, Lauda Šuma, Vīnetu Pēdersona, Beat Konrāde, Sidona Sakavičiūte un Arūne Savičiūte. Četras lietuviešu braucējas šajā braucienā, bet tā ir Lauda Šuma, kur šobrīd ir braucienu vadībā, Beat Konrāde otrajā pozīcijā. Vinet Pedersone šobrīd tikai ceturtā, bet trešajā pozīcijā lietuviešu braucēja Sidona Sakvičiūte. Vinet Pedersone jau ir izvirzījusies trešajā pozīcijā, bet Lēda Šurma no Madonas ir tā, kur ir pirmajā pozīcijā. Un tas arī viņi izcīnīs uz trešajā priekšbraciena, vēl finšbraciena par otrā vietu. Un tas Vinet Pedersone izdevās pakāpties līdz pat otrajā pozīcijā. Un turpinā ar 6 gadus un jaunākiem zēniem. 7-gadīgo zēnu grupā startē trešiem priekšbraucienam un Rīdzinieks. Rīdzinieks Oskars Balvojs ir atragas startā. Viņš arī šobrīd ir nedaudz priekšā pārējiem konkurentiem. Oskars Balvojs no 55 Rīgas favorīts braucējs. Pirmajā pozīcijā tu cīnis par otro vietu. Matičevies Trēmans šobrīd trešais, nu jau ceturtajā pozīcijā, bet lēts piebaigs braucējs Denis Trēkāns Tepa Čēroks ir otrajā pozīcijā. Oskars Balvojs, Denis Trēkāns Tepa Čēroks un Mārupas klubu braucējs Jānis Rusks šobrīd trešajā pozīcijā, bet tu no cīnis par trešo vietu notiks Matičevies Trēmans ceturtais, Jānis Ruskis, Matičevies Trēmanis. Nosukumi cīni par trešā vietu, finiša taisnē. Tikmēr Oskars Balvojs izcīna uzvaru trešajā priekšbraucienā. Un izskatās, ka Jāņu Ruskiem izdodās nosaukt sāršu pozīciju. Jā. Bet stādē vēl ir 9-10 grupu un Edvards Glāzēs. Nosukumi mazais Edvards Glāzēs, Eiropas čempions 10-gadīgo zēnu grupā šogad. Viņš šobrīd braucienu vadībā, Valmierietīs. Otrajā pozīcijā lietuviešu braucējs Vīnas Sevičus. Un trešajā pozīcijā šobrīd Rals Vīnēs no Rīgas favorīta. Edvards Glāzēs, Vīnas Sevičus, Rals Vīnēs. Un ko aiziet Rīgas BMX kausa izcīņas lielie finālu ir sākšies. Un Cruiser Grupu trasē Edgars Skūja, Kristvēzis un Kristaps Sēzītis. Sistrīnieks, tu mēģinās sadalīt vietu savā starpā, Edgars Skūja, Rīgas favorīt braucējs. Šobrīd ir pirmā pozīcijā jau Vildums nevajag pārsvaru. Trešajā taisnē Edgars Skūja, bet cīn par otro vietu, Kristvēzis un Kristaps Sēzītis. Vēdās un mūsu Edgars Skūja ir pārliec no šī braucējiena vadībā. Edgars Skūja cīn par otro vietu. Kristaps Sēzītis izstās izraja otro vietu pašā finišā un Kristvēzis finišē trešais. Vīneta Pētersone, jā, startē metrs un Vīneta Pētersone ir tā, kur jau no pirmajiem metriem uzņēmas braucienu vadību. Vīnes Pētersone no Smiltenes Lēda Šumā ir šobrīd otrajā pozīcijā, bet Rīdzinieks Beat Konrādi trešajā pozīcijā. Vīnes Pētersone jau nedaudz atrausies no pārējām konkurentēm. Otrajā virāžā Vīnes Pētersone pirmajā pozīcijā. Otrajā vietā šobrīd Lēda Šuma no Madonas, bet Beat Konrādi no Rīgas ir trešajā pozīcijā. Ceturtā šobrīd vien no lietuviešu braucējām numur 95, Sidona Sakavičiūte no Pakrojas sporta centra. Vēdāms un kungi, Eiropas čempione 12-gadīgā mēdīņa grupā Vīnete Pēdersone finišē pirmā. Pateicu!
Već startam gotovo za ovo sužbu. Grupa s B, Finlas, Dalsen, Gulli, Paši, Paši, Ana, Akija, Šiten, Sačanci, Dalin, Nejaki, Krišan, Denis, Oskaš, Mežerao, Semiju, Saulers, Unar, Tures, Daugina, Sado, Pisas, Lietuva, 4 braće, Šobri, Trase, Sužbu, Grupa, Grupa s B, Finlas, Vinted, Saglis, Devito, Leeds, Dio, Pocentovijeta, Šiten, Sačanci, Vas, Ugovor, 30, Astojani. Krišjanis Dzenis no Rīgas Pavariča, šobrīd ir pirmajā pozīcijā. Krišjanis Dzenis, otrajā pozīcijā šobrīd Mārtiedis Emīls Alvērs. Krišjanis Dzenis, Emīls Alvērs un trešajā pozīcijā vēl viens Mārups klubbraucējs, Oskars Mežerauks. Braucējs šobrīd noslēdz lietuviešu braucējs Artūrs Daugīnas, bet Rausam kungi Krišjanis Dzenis. Finiša taisnē un tuvojas finišam kā pirmā šajā braucienā. Viņš arī uzvar un izcīna 9. pieci šīs dienas sacensībās. Nu, mammas krieva... Aiziet starta sēstgadīgo grupas braucēja lielajā finālā Rīgas Bēnikskās izcīnā un tas ir tālvietis Gustavs Jurevičs. Dalsu kungi, vēlies tu uzbraucējies Gustavs Jurevičs. Ir šobrīd braucēja vadībā. Viņu satien uz 170 Marks Cimermans no Mītos Kuļiem Jāgā. Trešajā pozīcijā šobrīd 209. Novērš Augustus Baškus no Dubis Svietovā. Bet Gustavs Jurevičs. Dalsu kungi ir braucēja vadībā. Marks Cimermans otrajā pozīcijā Augustus Baškus trešais. Tālāk braucēja ļoti tuvējas otrām, ceturtajā pozīcijā, un otrs braucēs Nevaš Kļos, trešajā taisnāvā, trešajā pozīcijā šobrīd izvirzās un 225 Edvards Bučiņš no Ventspils spārs, bet tu cīņu finišu taisnē, Dalsu Gulli par trešo vietu, cikmēr Gustavs Jurevičs pirmajā pozīcijā, Marks Cimermans otrais, bet cīņu par trešo vietu, pats finišu, Edvards Bučiņš, Augustus Baškus un Dumanīstijās Edvards Bučiņš pašā finišā. 3-4. Jānis Ruskijs. Uz 70. Aiziet bērniem krīt uz 70. Zēniju trasē. Pacītis par Rīgas Gebikskās. Un Oskars Balots Ritvars Raize. Ritvars Raize šobrīd otrais Oskars Balots. Jā, arī izvirzies braucienu vadībā. Oskars Balots pirmajā pozīcijā, Ritvars Raize, viņam seko trešajā pozīcijā. Mārtiņš Zagreks no Vārupes, bet Igaunis braucēs Gregmila Merulā ceturtajā pozīcijā. Turpat blākus arī Denis Fregnars Stupačēnoks. Un Stupačēnoks šobrīd izvirzās trešajā pozīcijā ar uzņēmu sākumu trešajā taisnā unijā. Tos Ritvaram Raizem, bet Igmar Dalsu kungi. Oskars Balots pārliecinās braucēju vadībā, bet un cīņi par otro vietu Ritvars Raiz, jo projām sākumu otro pozīciju, bet Denis Fregnars Stupačēnoks. Un Ritvars Raiz, diemžēl piedzīvē kļūdā braucēju un turpat ir Igauniks braucējs. Ļoti, ļoti spraiks finiš šajā fināla braucienā un starts un 8-gadīgi zēni ir trasē, lai noskaidrot uzvarētāju Rīgas Bēnikskās izcīņā un Mārbiec Eļvārds Emīls Līpērs. Jādrāk startā, viņš ir šobrīd neredz priekšā pāriem braucējiem, bet Roberts Kālis turpat viņam blakus otrajā pozīcijā, trešais šobrīd ir 25. Mums Kristaps Šulcs ar Rīgas favorīt, bet Eļvārds Līpērs ir pirmajā pozīcijā. Eļvārds Emīls Līpērs pirmais, otrajā pozīcijā Roberts Kālis un Kristaps Šulcs trešais. Ceturtajā pozīcijā rīdznieks Emīls Kāpušs un piektais numurs 76, Matīs Kavērš. Lībērts, Kalīņš un trešajā pozīcijā Kristaps Šulcs. Izskatās no cīņa ar otru pirmo vietu, bet ne. Izskatās, ka Edvards Emīls Lībērts nosargā pirmo vietu un izcīnā uzvaru. Aiziet un trasēt uz 90 Rīgas zēnā finālā Modults Glāzes. Ļoti, ļoti skaistu laiks par pirmo divnieku. Viņš arī starp pārdošajiem braucieniem šobrīd Edvards Glāzes. Jā, viņš izdzirzās braucienu vadībā pēc pirmās virāžas, bet viņa tur pats sako Rās Vindās no Rīgas favorīts, kā arī Vincu Sevičus. Bet Edvards Glāzes Dalsu kungi šobrīd braucienu vadībā. Rīdzinieks Rās Vindās viņam ir turpat, turpat. Edvards Glāzes, Rās Vindās.
Queen das U70, schon in frischer Position, schon das erste Rino, sie hat gar nicht schon weiß, wie man es bei der Sekunde. Edwards Blasis, ja, Queen ist die Eisne, Edwards Blasis, das Windelis, Queen das U70. Ola 5-3-4 minuty, Vinaciat Karpuč, 2-0 Lieti. Stojá na tej svíny 4 než 5. Edoc Blázeš. O, raz je 2 srdce, půjď z Klajru Srejem a tu vrace Ječma. A Rýna na zavrať, půjď od Rýfirmy a tak je 2 srdce, půjď z Klajru Srejem a Rýsta skvěd je z vrace z Firma. Je sjevno z Firma vyraža, Klajru Srejem, šok jedině na zpřešo pane, 2 srdce, půjď z Nesangu, trešia pozícia, Helis Babris. Len Klajru Srejem je prvá Firma pozícia, ceň Satra, testu sem Sagodajem. Vedu je sú Šteplíc, Bena Filpáko, je sú Šteplíc, ja opäť vojez, vedel výraž na skok, je sú Šteplíc, je sú Šteplíc, a fes. Vedu je z 20, šovný firma pozícia, je sú Šteplíc, Klajc, Rejmo, Mari, Ari, Helvis, Babrič, Helvis, Babrič, sa to zlieť, je tu nýdu, vedel pozícia, Vels, Kajdri, Mauer. Lupi, Espicen, Espicen, Zani, Krase, Krivi, Zbratos, Boris, Ponov, Rios, Vilju, Teatr, Starta, Vincer, Nenos, Plav, Vieča, Pare, Jelso, Rinka, Pirmas, Izbrasa, Pirmas, Iraš, Ponov, Rios, Vilja, Pozicija, Tristan, Strigas, Tipateri, Vista, Spelja, Sisun, Jan, Serglis, Vetri, Izbrasa, Stigman, Tupen, Izbrasa, Sani, Krase, Na, Ponov, Rios, Pirmas, Pozicija, Tristan, Strigas, Gustav, Spelja, Sisun, Jan, Serglis, Oturani, Antisluškas, Upadá a výraž, finish Tyson, Krivič vrátil sa práve, prvá pozícia, Locin po Lodrovi, Penova Reus, Krivič, Pedro Sivu, Súca, tu kde finishe, Jan Cernis, Tala Kancuškos, Martins Brzvený, Kristof Sezik. Aha, prečo tu tu krutu. Start, Lund, Trasser, Setting, Potsdam, Plus, Druk, Zbrace, Kristof Svindel, Kristof Svindel, Kristof Lejč, Kristof Lejč, Istá Zisra, Zalnak, Startu, Lejč, Šebri, Kapirma, Zisra, Zlapirma, Siraz, Kristof Lejč, Tupad, Kristof Svindel, Kristof Svekša, Kristof Suozolejč, Kristof Lejč, Pirna, pozícia, Šebri, Trešia, Tajsna, Vinovsaro, Kristof Svindel, Tala, Kristof Suozolejč, Svekša, Pietia, pozícia, to si Krivič vrátil, tady Robert Barič, a vidíte vás pěkná pozícia, B, B, to si Kristof Lejč, to si syn Ozoáro. Unisyn Rigas, BMX Kaos, vedle skrše Kristof Svindel, slušaj.